kā jūs teicat, nekādi jautājumi vai diskusijas par to nerosījās. Faktiski tas mans vēstījums bija lielā mērā, ka līdzīgi kā, kad Latvija pievienojas Eiropas Savienībai, varbūt mums bija pārāk daudz optimismu tādā izpratnē, ka nu, tagad nekas slikts nevar notikt, bet dalība Eiropas Savienībā neatceļ nepieciešamību pēc pārdomātas makroekonomiskās un finansiālās politikas. Premjers solīja, ka pēc pievienošanās Eirozonai nākamā gada 1. Janvārī oficiāli noteiktais lata mājiņas kurs paliks līdzinējais un nemainīgs. Līdz ar to iedzīvotājiem nebūtu jāuztraucas, ka naudas mājiņas gadījumā zaudēs. Tā ar pilnu pārliecību var teikt, ka tas ir esošais kurs, jo nu nav nekādas arī ekonomiskās loģikas noteikt jau kādu citu kursu, jo Maastrichtas kritēriju šī konverģence, kas arī pieminēta padomus secinājumos lielā mērā, ir balstīta uz esošo lata eiro kursu. Latvijas pievienošanos Eirozonā īpaši sveica Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite, sakot, ka viņas valsts politiķiem šis būs mudinošs solis un Lietuva būs nākamā, kas ieviesīs eiro. Tagad atlikuši vairs tikai divi soļi. Eiropas parlamenta balsojums Strasbūrā nākamnedēļ un Eiropas Savienības finanšu ministru lēmums šeit Briselē 9. jūlijā, kas būs vairs tikai formalitāte. Ina Strasdiņa, Latvijas Radio Briselē speciāli Latvijas televīzijai. Rīgas domes mājokļu un vides departamenta direktors Anatolijs Aļeksejenko tiek turēts aizdomās par 100 000 eiro liela kukuļa pieprasīšanu. Viņš pats to gan neatzīst, tikmēr Latvijas televīzijas avots sniegtā informācija liecina. Šī izmeklēšana varētu būt saistīta arī ar nu jau pazudušo Āriju Stabiņu. Par spīti vakardienas solījumam, Anatolijs Aļeksejenko šodien ar Latvijas televīziju runāt nevēlējās. Tikmēr korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas darīja zinām, ka kukuļa apmērs šajā lietā bijis patiesi iespaidīgs – 100 000 eiro. Pēcpusdienā Latvijas televīzija tomēr izdevās viņu sazvanīt, bet arī tad Anatolijs Aļeksejenko atteicās sniegt komentārus. To darīt viņš liedzas arī savam advokātam. Saviem priekšniekiem Rīgas domē viņš gan sacījis, ka neko nelikumīgu neesot darījis. Aļeksejenko kungs kategoriski noraida sev izvirzītās apsūdzības. Viņš to vairāk saista ar vai no politisko izrēķināšanos vai arī kādu uzņēmēju interešu aizskaršanu, bet viņš zvēr, ka viņš nav nepieprasījis nekāds kukuļus, nekāds viņam ir arī kaut ko devis. Krimināla likuma pants, par kura pārkāpumu norīt izmeklēšana, paredz līdz pat 10 gadiem ilgu cietumsodu. Šobrīd Anatolijam Aļeksejenko noteikts aizliegums pildīt darba pienākumus un pat tuvoties savai darba vietai. Viņš devies bezalgas atvaļinājumā uz 2 nedēļām. Aļeksejenko ir arī Rīgas vicemēra Andra Amerika partijas biedrs, un šis gadījums tikšot izskatīts tuvākajā partijas valdes sēdē. Neoficiāli avoti Latvijas televīzijai norādījuši, ka arī šis krimināla process varētu būt saistīts ar šobrīd meklēšanā esošo Āriju Stabiņu. Kāda investora pārstāve ar Āriju Stabiņu esot tikusies par Kolumbārija celšanu Varoņu ielā. Vienā no šādām tikšanās reizēm Stabiņa viņai teikusi, ka nepieciešams 100 000 eiro kukuls un ka to prasot Aļeksejenko. Pats Aļeksejenko gan šajā tikšanās reizē neesot piedalījies. Pirmstiesa izmeklēšanas laikā iegūto pierādījumu kopums ļauj knaba izmeklētājam uzskatīt, ka Rīgas pašvaldības amatpersona ir pieprasījusi kukuli lielā apmērā par zemes gabala Varoņu ielā nodošanu nomā, un tas kukuls ir 100 000 eiro. Latvijas televīzijas rīcībā esošā informācija liecina, ka krimināla process ir ierosināts 31. maijā par darbībām, kas veiktas no 2012. Gada februāra līdz septembrim. Kāpēc tikai tagad Aļeksejenko kļuvis par aizdomās turēto un notikusi kratīšana nav zināms. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs to neatklāja. Jāpilst, ka šajā lietā aizdomās turētas ir divas personas, otrā persona ir privāta persona. Aigars Lazdiņš, Dainis Lācis, Valters Blums, Latvijas televīzija. Par augstākās izglītības padomes īstenotā Eiropas sociālā fonda projekta nepietiekamu uzraudzību ierosinātas disciplināra lietas pret 3 izglītības un zinātnes ministrijas amatpersonām. Pēc ministra Viačeslava Dombrovska domām, amatpersonas nav pietiekami kvalitatīvi uzraudzījušas augstākās izglītības padomes īstenoto studiju programmu vērtēšanas projektu.
Disciplināra lietas ierosināts pret Valsts izglītības attīstības aģentūras direktori Ditu Traidās un viņas vietnieci struktūra fondu vadības un kontrolas departamenta direktori Elitu Zondaku. Abas aģentūras darbinieces atstādināts no amata. Disciplināra lieta ierosināta arī pret izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāra vietnieci Laumu Sīku. Visas trīs amatpersonas tiek vainotas par pienākumu nekvalitatīvu pildīšanu, ja tādēļ valstī nodarīts kaitējums vai mantisks zaudējums. Projekta realizācijas jau gaitā pa vidu tika saņemts auditoru atzinums par to, kad ir pārkāpumi. Līdz ar to amatpersonām būtu jāreaģē uz šādu ziņojumu vai nu jāatspēko tie pārmetumi, kas ir nākuši no auditoru puses, vai nu viņi tad jākonstatē un jānovērš. Nebija darīts neviens, ne otrs. Iepriekš par amatpersonu atbildību notika dienesta pārbaude, bet komisijas locekļi savos atzinumos nebija nonākuši pie vienotu viedokļu par to, vai amatpersonas jāsauc pie atbildības. Atgādināšu, ka ministrija iepriekš kritizēja padomu par nekvalitatīvu darbu pie studiju programmu vērtēšanas, taču padomu uzsver, ka arī ministrija ir tajā pārstāvēta. Latvijas dalībai izstādā Expo 2015, kas norisināsies Milānā, sācies jauns sagatavošanās posms. Pirms pāris dienām apstiprināta Latvijas ekspozīcijas tēma ar nosaukumu Dzīvības drava. Šodien izsludināts konkurss par Latvijas ekspozīcijas saturu un arhitektonisko veidolu. Savu piedāvājumu par dzīvības dravas veidolu un tur notiekošo var iesniegt jebkurš. Radošajā komandā jābūt arhitektam, māksliniekam un producentam. Latvijas ekspozīcijas idejas autors Uģis Brikmanis uzsvēra, ka uzvarētājiem jāpiedāvā asprātīgs, elegants, izglītojošs un reizē izklaidējošs risinājums, kas pasaulē rādīs Latvijas kultūras bagātību. Vairāk nekā 500 kvadrātmetru plašās Latvijas ekspozīcijas radošos veikumus izvērtēs ministriju un iesaistīto institūciju pārstāvi veidot žūrijas komisija. Tās priekšsēdētājs ekonomikas ministrijas valsts sekretārs. Tie galvenie uzdevumi ir pirmkārtām demonstrēt Latviju, parādīt mūsu sasniegumus, parādīt to, ko mēs varam izdarīt, ņemot vērā kopējo Expo šajā gadījumā izstādes uzdevumu, proti, kas galvenokārt ir vērsts uz pārtiku, uz enerģiju dzīvēju, uz ilgtspēju, kas ir šīs izstādes tēma. Konkursantiem gan arhitektoniski, gan idejiski spilgti jāparāda Latvijas saimniecībās saglabātā ekoloģiska audzēšana un produktu ražošana, kā arī valsts un tās iedzīvotāju kopējā dabai draudzīgā domāšana. Arī pašai ekspozīcijai jābūt ilgspējīgai, tātad izmantojamai arī pēc izstādes. Bet pirmdien pie mēra tiks Daugavpils un šajā amatā stāsies Jānis Lāčplēsis no Latgales partijas. Par to šodien vienojušies visi 15 ievēlētie deputāti. Šodien noslēgušās partijas sarunas un parakstīt vienošanās par sadarbību un atbalstu Lāčplēsim. Pirmdien būs pirmā jaunā sasaukuma domas sēde. Ziņu turpinājumā vēl citas šīs dienas aktualitātes īsumā. No atklātā tipa vecumnieku cietuma šodien atbrīvot par kukuļu ņemšanu notiesātā bijusi Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesas priekšsēdētāja Irēna Poļakarpova. Notiesātā ieslodzījumā pavadīja nepilnus 2 gadus, augstākā tiesa Poļakarpovai bija noteikusi sodu 3 gadus cietumā. Latvijas banka šā gada 5 mēnešos guvušas peļņu kopumā vairāk nekā 90 miljonus latu. Mājā no jauna tika izsniegta kredīti 194 miljonu latu apmērā. No tiem vairāk nekā 100 miljonu uzņēmumu attīstībai un finanšu institūcijām, 18 miljonu mājasēmniecībām, bet 66 miljonu latu nerezidentiem. Roberts Ķīlis, kurš pēc demisijas kļūst par jaunā izglītības ministru Vjačeslavu Dombrovskā, štats padomnieku izglītības reformu jautājumos, sāc šaubīties par savu izvēli. Viņš pieļauj, ka varētu arī atteikties no šiem pienākumiem. Ķīlim radušies vairāk vēl nenoskaidrot jautājumu par ministra darbību. Ķīlis izteicies, ka nevēlas būt dūma aizsegts tam, ka viņa iesāktās reformas it kā tiek turpinātas. Pirmdien, 1. jūlijā, sāksies elektroniska pieteikšanās studijām 11 Latvijas augstskolās. Pēc elektroniskās pieteikšanās visiem reflektantiem obligāti jādodas uz izraudzītās augstskolas uzņemšanas punktu, lai uzrādītu dokumentus un apstiprinātu pieteikumu. Ja kādā no programmām ir iestāju pārbaudījumi, tie jākārto no 16. līdz 19. jūlijam. Vidzemē kāds 63 gadus vecs vīrietis nenoskaidrot iemeslu dēļ iespējas pa bišu stropu.
Saniknotās bites atbildējušas ar vismaz 20 dzēlieniem. Daudzie kodumu galvā un kaklā radījuši smagu alerģisku reakciju un vīrietis nogādāts slimnīcā. Citviet Vidzemē bites atdzēlušas arī sievieti, kurai mediķi palīdzību snieguši slimnīcā. Un ziņas turpinam ar ārvalstu aktualitātēm. Vatikāna bankas darbības izmeklēšanas gaitā aizturēts augsts Romas katoļu garīdznieks un vēl divi cilvēki, kurus tur aizdomās par līdzdalību 20 miljonu eiro nelegālā pārvešanā no Šveices uz Itāliju. Aizturētais garīdznieks ir 61 gadu vecais monsignors Nuncio Scarano no Itālijas dienvidu pilsētas Salerno. Viņš strādāja par grāmatvedi Vatikāna finanšu administrācijā un tika atbrīvots no amata pirms divām nedēļām, kad pret viņu sākt izmeklēšana saistībā ar iespējamām nelikumīgām darbībām. Aizturēts arī kāds brokeris un Itālijas slepenā dienesta darbinieks. Zīmīgi, ka aizturēšana notika tikai dienu pēc Vatikāna paziņojuma, ka pavests Francisks ir izveidojis komisiju Vatikāna bankas darbības izmeklēšanai saistībā ar skandālu par iespējamu korupciju un naudas atmazgāšanu tajā. Džoharam Carnajevam, kuru tur aizdomās par Bostonas terorakta sarīkošanu, izvirzītas apsūdzības 30 punktos. To vidū masu iznīcināšanas ieroču izmantošana un nonāvēšana ar spridzināšanu sabiedriskā vietā. Carnajev vaino arī brāļa Tamerlana nāves izraisīšanā uzbraucot viņam ar autopolicijas pakaļdzīšanās laikā. Saskaņā ar Savienoto valstu likumiem par vairāk nekā pusi apsūdzības punktu aizdomās turētājiem var piespriest nāves sodu. Kā ziņots aprīļa vidū pie Bostonas maratona finiša, līnijas notika divi sprādzieni, kurus gāja bojā trīs un ievainoti vairāk nekā 200 cilvēki. Aizdomās par terorakta rīkošanu tur divus čečenu izcelsmes imigrantus, brāļus Carnajevus. Vērienīgā policijas operācijā 19 gadu vecais Džohars aizturēts, bet viņa vecākais brālis nogalināts. ASV senāts nobalsojas par imigrācijas likumu, kas pirmo reizi kopš 86. Gada pilnībā pārskata valsts imigrācijas sistēmu un paver ceļu Barack Obamas iecerētai reformai. Balsojumā parlamenta augšpalātā demokrātu vairākumam šoreiz pievienojušies arī 15 republikāņu senatori. Pēc likuma apstiprināšanas vairāk nekā 10 miljoniem nelikumīgo ieceļotāju tiks dot iespēju legalizēt savu uzturēšanu Savienoto valstu teritorijā. Vienlaiks arī nolemts pastiprināt kontroli uz ASV un Meksikas robežas, šim nolūkam atvēlot vairāk nekā 40 miljardus dolāru. Tālāk likuma projekts nonāks konservatīvāk noskaņotajā pārstāvju palātā. Vairāk apakšpalātas republikāņi jau paziņoja, ka likuma projekts izgāzīsies, ja tajā netiks ieviestas būtiskas izmaiņas, it īpaši saistībā ar robežas drošību. No 1. jūlija darbību sāks Eiropas Savienības kaujas grupa, kurā plecu pie pleca ar Lielbritānijas, Lietuvas, Nīderlandes un Zviedrijas vienībām un Latvijas profesionālā dienesta karavīriem piedalīsies arī Latgales 2. Zemessardzes novada zemessargi. Grupas kaujiniekiem 5 dienu laikā jābūt gataviem pamest mājas un ģimeni un doties uz jebkuru karsto punktu Eiropā. Eiropas Savienības kaujas grupa ir dežūrējoša vienība, kas pēc papildus apmācības nepieciešamības gadījumā ir gatavi nākt palīgā citām Eiropas Savienības valstīm dažādu krīžu situāciju novēršanā. Šāds uzdevums tagad ir uzticēts Latgales zemessargiem. Mums tas patiešām ir ļoti liels gods, tāpēc, ka pirmo reizi Latvijas armijas vēsturē šī rota tika komplektēta no zemessargiem, tas ir brīvprātīgajiem. Mūsu valsts pilsoņiem, kuri mūsu sava tiešā darba brīvajā laikā apgūst militārās zināšanas. Pienākot 1. jūlijam zemessargi dodas mājas, viņi var nodarboties ar privātām lietām, var atsākt darbu, kur ir strādājuši, vai arī sameklēt jaunu darbu vietu un strādāt. Vienīgais ierobežojums viņam ir tāds, ka viņam jāieradās uz mācībām. Tas ir 9 reizes vēl šajā gada. Tas ir 3 dienas augusta, septembrī un novembrī. Dežūrējošais karavīrs šajā laikā arī nedrīkst pamest valsti ilgāk par vienu dienu. Sertifikātu dalībai kaujas grupā iegūši visi 86 zemessargi, kas piedalījušies intensīvā apmācību kursā laika posmā no decembra līdz maijam. Pirmkārt, tā ir ļoti liela pieredze, jo reāli kaut kur pusgadu atpakaļ man pat nebija tāda saprašanas par militāro dzīvi, kā ir tagad. Tas ir liels pārbaudījums arī. Tas bija gan grūti, gan viegli. Tas atkarīgs no cilvēka, kāds tu esi. Vai tu gribi to darīt ar visādi, vai
nedara neko. Latvijas vienības sastāvā ir 96 karavīri, kurā ir gan zemesargi, gan profesionālā dienesta virsnieki, kas darbojas visu trīs līmeņu štābos – profesionālajā, strateģiskajā un taktiskajā. Mūsu gatavība ir no 5 līdz 10 dienām, un mēs esam spējīgi darboties no 30 līdz 120 dienām 6000 km rādiusā no Briseles, jebkurā no reģioniem, kur Eiropas Savienība nolems sūtīt šo vienību. Eiropas Savienības kaujas grupai no 1. jūlija līdz pat gada beigām trauksmes gadījumā jāierodas Daugavpilī, 34. bataljonā, kur novietots kaujas aprīkojums un transporta līdzekļi. Dace Dambe, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija. Mūsu novadā tas ir pirmais gadījums ar tik traģiskām sakām. Tā par kādas slampes pagasta privātmājas dārzā pirms divām dienām atrasto jaundzimušā līķi, saka gan Tukuma novada sociālajā dienestā, gan pagasta pārvaldē. Tomēr tas novadā nav vienīgais gadījums, kad topošās māmiņas nestājas grūtniecības uzskaitē. Šogad Tukuma slimnīcā dzimuši jau 5 mazuļi, kur māmiņas nav saņēmušas mediķu pirmsdzemdību aprūpi. Šonadēļ Tukuma novada slampes pagastu pāršāls traģiska vēsts. Policija kādā viencētas dārzā atradusi aprakti jaundzimušā līķi. Jaunās sievietes ģimeni pagastu pārvaldnieks raksturo kā labvēlīgu, bet ar jaundzimušā māti, kuras dzīves vieta nav deklarēta slampes pagastā, nesot bijis pazīstams. Ja cilvēki deklarējas, nu tad dzīves vieta tad ir kaut kāda, jā, tad kontakti ar viņu. Bet šī gadījumā jau saprat, ka cilvēks vienkārši ir atbrauc uz kādu brīdi un dzīvojas. Par aizdomām par noziedzīgu nodarījumu policijai ziņojuši mediķi, kurus pēc dzemdībām mājās sāsinājušos veselības problēmu dēļ izsaukusi jaundzimušā mamma 1987. Gadā dzimušas sieviete. Līdz ekspertīzes slēdzienam bērnu bojājies iemesli nav zināmi. Par notikušo uzsākts krimināla process par noziedzīgu nodarījumu pret personas veselību. Risinās jautājums, vai nav iespējams arī jāpiesaist kādas psihologa palīdzība un arī izvērtējas izmetrašu interesēs, vai viņai nav kādas, varbūt, garīga rakstura problēmas, jā, kas varbūt par iemeslu bijuši šādi te rīcībai. Jaunā sieviete bijusi deklarēta Pūras pagastā, bet jau ilgāku laiku dzīvojusi pie māsas un mammas slampē. Sociālā dienesta redzes lokā ne pati sieviete, ne ģimene nav bijusi. Un šajā brīdī, es domāju, atbildība jāuzņemās arī ir tuviniekiem ģimenei, ja, kas šo neziņoja, nepalīdzēja šai meitenei varbūt tikt skaidrībā, jo nav jau skaidri iemesli, varbūt tas ir kaut kāda iemeslu kopums, ja, apstākļu sakritība, ja, kas lika, nu, iziet uz šādu soli, kāpēc viņa uzskaitē nereģistrējās, ja, jo tā visa ir bezmaksas, ja, pirmsdzemdību aprūpe ir bezmaksas mūsu valstī, ja. Šis gan nav vienīgais gadījums Tukuma novadā, kad grūtnieces nestājas uzskaitē. Sociālajā dienestā atceras, ka reiz pat nācies veikt DNS testu, lai legalizētu mājās dzimušu bērnu. Tomēr kāpēc nereti topošās māmiņas izvairās no mediķu aprūpes? Grūti atbildēt arī psihologam. Mans personīgs viedoklis varbūt cilvēkam ir kāda psihiska problēma, vai arī dzimtā vai apkārtējos cilvēkos ir kādi ticējumi, vai kādā cilvēks ir kādā grupējumā, kādā sektā, ka šāda uzvedība ir pieļaujama. Šogad Tukuma slimnīcā dzimuši jau 5 mazuļi, kur mammas grūtniecības laikā nebija devušās ne pie ģimenes ārsta, ne arī reģistrējušās pie ginekologa. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs. Uzzināt, kā savulaik cilvēki dzīvojuši Svētupes krastos un ko pati upe ar savu kultūrvēsturisko mandojumu stāsta par dzīvi senāk un mūsdienās. Ar šādu domu Limbažu un Salacgrīvas novadā Svētupes apkārtnes pētījumos devušies vairāk Latvijas kultūras akadēmijas studenti un pasniedzēji, latviešu folkloras krātuves pētnieki, ainava arhitekti un citi speciālisti. Ekspedīcijas mērķis – atklāt jaunas lietas un citā gaismā izcelt jau zināmās. Iespējams par tās laikā redzēto taps arī grāmata. Viena no vietām, ko nolēmts izpētīt Svētupes krastos, ir lībiešu uparala Salacgrīvas novada Kuiķulē. Tā gan vairs neizskatās kā sanāk, jo laika gaitā ala iebrukus izveidojo divas atsevišķas. Tomēr vēl tajās var iekļūt, un uzdevums šeit ir nozīmēt alasenos uzrakstus un zīmējumus. Tieši šeit, mazajā uparalā, 71. Gadā Gunts Seniņš atrada
vispār pirmos klinču zīmējumus Latvijā. 70. gados te veikti arī arheoloģiskie pētījumi. Atrastas tika gan zivju asakas, gan vasks un citas lietas, ko cilvēki te ziedojuši. Tostarp lielākais atradums bija simtiem monētu ar datējumu no 14. līdz 19. gadsimtam. Un par tik seniem laikiem te vēsta arī alās redzamie uzraksti. Zeusens sanāk. Un 1, 6, 4, 2. Jā. Tad, vienzīt, tas Matijas Bachs, kurš jau tā pamatīgāk ir ieskrāpējis, tas ir kāds 22 gadus vēlāk te bija. Netālu no Lībiešu Uparalas šajās dienās tiks veikts vēl kāds pētījums – Koķules kapsētā, kur apbedītas daudzas vidzemes lībiešu dzimtas. Te uzdevums – piefiksēt un atšifrēt seno krustu un kapakmeņu uzrakstus. Lai dus šis cietējs mierīgi, vai kas tas? Pēc. Zemes. Grā. Grūtībām. Vienlaikus šajās dienās iecerēts ir izzināt arī Svētupes veco dzirnavu tiltu braslu un slūžu vietas. Tāpat apciemoti tiek vietējie iedzīvotāji, uzklausot viņu stāsts par dzīvi pie upes. Mērķis to visu vēlāk ir apkopot un iespējams izklāstīt arī grāmatā. Tas uzdevums varbūt ir saprast arī kādreiz tās vienkāršās lietas, kuras visu laiku liekas ļoti vienkāršas. Pirms tu par viņam nesāc domāt un nesāc viņu strādāt, un tikko tu sāc darboties, izrādās šīs vienkāršās lietas ir ar ļoti dziļu zemtekstu, ar ļoti dziļām saknēm, pagātnē, varbūt arī ar kaut kādu redzējumu nākotnē. Elīna Lapiņa, Zigurds Aicāns, Vidzemes televīzija. Kas tā par ogu, kurai sēkliņas ir nevis iekšpusē, bet ārpusē? Protams, kārdinošā un aromātiskā zemene. Pat laban ir zemeņu pilnbriets. Audzētāji brīdina, atlikusi nedēļa, lai vēl paspētu saēsties ogas un savārīt ievārījumu. Bet acis un garšas kārpiņas kārdināt var gadskārtējā zemeņu izstādē. Uz Dabas muzeja devās arī Judīte Čunka. Zemeņu prieki parasti ilgs līdz jūlija vidum, bet šogad ogas sagādājušas pārsteigumu. Visas šķirnes nogatavojušās vienā laikā un zemeņu vasara tūdaļ beigsies. Es domāju, šī nedēļa praktiski un nākošās nedēļas, teiksim, līdz vidum. Šī sezona ir saldabīga to, ka viss ir ļoti īsi koncentrēti un īsā laikā, jo mums jau ogu audzētājiem arī labāk patīk, teiksim, kad ilgāk tu var mierīgāk bez stresa novākt. Juris Švarts zemens audzē nepilna hektāra platībā. Tās ir tik kārdinošas, ka ogas ieslēgtas stikla vitrīnās. Man te stāstīja gan arī anekdotiski pagājuši, kad rumba esot apēduši apmeklētāji, tad tagad esot drošāk, ka viņi neapēdīs. Kas ir rumbai īpaši, ka viņi tā kāro visi? Es domāju, ka jauna šķirne un spīdīga tāda pievilcīga oga, tāda interesanta, kas piesaist tieši ar savu ogas izskatu. Un no agrajām šķirnēm, es domāju, ka viņa patreiz arī nāk topā. Šo ogu dievināšana aizsākās sensinos laikos. 14. Gadsimtā Francijas galmā sāk audzēt meža zemenītes, bet šīs lielās dārzu karalienes sāk parādīties 18. Gadsimtā. Ārzemēs ļoti populārs ir šķirnes, kas zied un ražo līdz pat rudens salnām. Pie mums tās audzē maz, jo tām nepatīk Latvijas ziemas. Zemens, ko audzē lielās platībās lielveikaliem, bieži vien atšķiras no mazdārziņogām. Veikaliem vajag izskatīgas zemenes, ko var viegli transportēt un uzglabāt, bet pie mājas dārzos sārtojas zemenes ar sulīgām un mīkstām ogām, lai uzreiz noplūktu un apēstu turpat stāvot pie dobes. Nu, šis aromāts atgādina sauvaļas zemenes, tieši spradzenes vairāk. Šī ir ļoti, ļoti sena, kādreiz Vācijā izveidota šķirne Mica Schindler, kur mums jau Latvijas dārzos vairs praktiski nav sastopama. Mēs pūrē savā kolekcijā vienkārši saglabājam, lai tā šķirnīte nepazustu. Protams, šī šķirnīte nav tik ražīga, nav tik lielas ogas kā jaunajām šķirnēm, bet šo aromātu un garšu tomēr nevar salīdzināt. Interesanti, ka zemens ir vienīgie augļi, kuru sēklas ir redzamas no ārpuses, taču ēdājs pat nepamana, ka nobaudot vienu palielu ogu, ir apēdis ap 200 sēklu. Judīte Čunka, Valters Blums, Latvijas televīzija. Tas arī viss šajā piekdienā, tūlīt vēl uzzināsiet, kāds laiks gaidāms, lai izdevušās jums brīvdienas un uz tikšanos pirmdien.
jauns ģimenes mīlulis. Tarifs numur 3. Zvani un īziņas bez limita uz populārākajiem tīkliem Latvijā tikai par 3 latiem mēnesī. Vairāk Tele2 LV. Tele2. Izvēlies izdevīgāko. Jaunais Big Milk vafeļu glāzītē. Maiks krējums, izteiksmīga garša, vairāk prieka. Izgaršo prieku. Sāpes sasprindzinājums skaustā krustos muskuļos? Ibumetīna preles ildošais plāksteris mazina sāpes un iekaisumu, nomierina savilktos muskuļus. Ideāli pielīp ādai, nesviedrē un nesausina. Ibumetīna prele vienmēr tev līdzās. Nu, kur celsim māju? Šeit? Varbūt šeit? Vai šeit? Labāk tepat. Cel, kur gribi! Šīs vasaras Super Bingo papildspēlē laimē jaunu māju un naudu zemei. Mana veiksme, mana pils. O, Jūris arī pamodies. Anu, pārbaudīsim tavas dedukcijas spējas. Tev ir jāizvēlas dators. Kāds ir tavs domgājums? Nu, sākumā droši vien jāskatās uz cenu, tad uz modeli. Nē, tas ir sākumā uz modeli, tad cenu. Laikam, un tad varbūt atvainojos. Es tā negribēju. Jauni datori par īpaši izdevīgām cenām. HP Pavilion G6 par 16,95 mēnesī un Samsung ActiveBook 2 par 9,95 mēnesī. Tu vēl domā? Iekriti, Juri. Jāskatās uz visu kopā. Elementāri. Mendelsvald. Tele2. Izvēlies izdevīgāko. Taupi iepērkoties Supernetto. Cepamās desiņas ar sieru ķekava 500 grami. Maksā tikai 1 latu un 35 santīmus. Supernetto. Koru, deju un pūteju skatis tiešraidēs internetā. No dienvidiem šodien Latvijai pietuvojusies nokrišņu zona, tā nes lietu vietām iespējams stipras pērkona lietusgāzes ar brāzmainu vēju un krusu. Arī rītdien debesis lielākoties būs apmākušās, valsts rietumu un centrālajā daļā lietus pamazām mitēsies, bet austrumu Latvijā arī dienā iespējams pērkona negaiss. Putīs mērens ziemē rietumvējš, negaiss laikā tas būs brāzmains un gaisa temperatūra Kurzemē šonakt plus 11-14, dienā 17-18 grādu, valsts centrālajā daļā plus 13-15 naktī, rītdien plus 17-19. Vidzemē šonakt 13-15 grādu, rītdien gaisa temperatūra no 18 līdz 23 grādiem un Latgalē nakts stundās 14-16, rītdien 19-23 grādu. Naktī būs trešais, rītdien otrais medicīniskais laiktips. Ciema skolotāju nomoka mēnesesardzība un vēl arī sajūta, ka viņas mājā kāds ielauzies. Līdz dārzā tiek atrasts līķis. Inspektoram Barnabijam jānoskaidro, vai kāds ļaunprātīgi izmanto skolotājas trauslo dabu. Midsomeras slakavības. Šovakar 9.15. LTV 1. Dokumentālā filma Kokaru dziesmu svētki. Tālāk dokumentālā filma 60. Gadu leģendārās pludmales. Pēc tam panorāma.